man ir slapjas kājas. Man salst. Tu zini, ka tā ir tava brīvā izvēle. Kādus apavus vilkt pārgājienā. Mājās ir gumijas zābaki tev. Tu varēji ārā ejot uzvilkt tos, tu labi zināji, ka būs lietus. Nē, tu esi savos žļakstošajās kājās tagad un sūdzies man, ka tava brīvā izvēle lūk noved pie tā, ka tev ir slapjas kājas. Un kas man tagad būtu jādara ar to? Kas man būtu jāiet savu brīvo žļakstošo kāju izvēli? Jā, tev taisnība. Arī vakar tā bija mana brīva izvēle, kad es paliku kopā ar Pēteru. Atšķirībā no tevis viņš dara, tu tikai runā. Jā. Tad man ir sausas kājas. Vai tev ir sausi sērkociņas, tev vakar iedāva? Nē? Arī man sērkociņi ir slapjas. Es gribu uzpīpēt. Ejam paprasīt sērkociņas. Tur ir māja. Viņas brīvā izvēle noved pie tā, ka mūsu sērkociņi ir slapji. Un man nav ar ko aļķis no cigaretes. Palīdziet. Viņa noteikti neko citu nav redzējusi ārpus šīs sētas. Šī bluķa un cirvja. Man ir apnicis, ka visi regulē visu dzīvi. Nu un tu ar savu brīvo izvēli pasties. Redzi? Vējš izdomājis nepūst. Brīva izvēle. Ābols. Izdomājis sapūt brīva izvēle. Tu vari brīvi izvēlēties nekļūt veca. Redzi? Viņai ir savs sērkociņi. Patīk, kā smažo savus sērkociņi pēc uguns, pēc mājas. Un viņas brīvā izvēle ir palikt šeit. Es izvēlos aiziet.